Šajā uzdevumā ir aprakstītas divas procedūras, ar kurām no viena skaitļu četrnieka var iegūt nākamo. Pirmajā procedūrā mēs no četriem skaitlīšiem ABCD iegūstam nākamo četrnieku. Pirmajam pieskaitot vieninieku, otrajam pieskaitot pēdējo, trešajam atņemot vieninieku un pēdējam pieskaitot vieninieku. Un otrā procedūra atkal no četrnieka iegūst nākamo četrnieku, pirmo atstājot uz vietas, otrajam atņemot vieninieku, trešajam pieskaitot divnieku, ceturtajam pieskaitot vieninieku. Nu un jautājums, vai pielietojot kaut kādā secībā šīs abas operācijas, pamīšus, vai vairākas pēc kārtas, vai mēs varam iegūt no viena četrinieka, vai varam iegūt citu četrinieku, tātad no šī te 3, 4, 2, 1, vai var iegūt 6, 5, 7, 8. Nu un te ir divas iespējas, var mēģināt eksperimentēt, un ja neiznāk, tad, protams, ir jāpamato, ka nevar to izdarīt. Nu un šeit, lai mēs uzreiz saprastu, ar ko kādas lietas mums jāņem vērā, mēs uzrakstīsim šo te četrinieku 3, 4, 2, 1, un zem viņa to, ko mums gribas 6, 5, 7 un 8. Un mēs redzam, ka pirmais skaitlītis no vērtības 3 aiziet līdz vērtībai 6. No šeitens mēs uzreiz izdarām secinājumu, ka to pirmo no procedūrām, ja pirmo operāciju mēs veicām 3 reizes, jo otra operācija skaitli viens pirmo skaitlīti atstāja uz vietas. Līdz ar to noteikti bija 3 operācijas pirmās. Nu un par pirmo operāciju mēs saucam šo te pārēju. Nu un šī attiecīgi būtu mums otrā operācija. Nu un cik mums otrās operācijas, mēs to arī varam saskaitīt, tāpēc, ka redzat, ka pēdējais skaitlītis no vērtības 1 ir aizaudzis līdz 8. Nu un šeit gan pirmās, gan otrās operācijas vienmēr s ceturtajiem skaitlītiem skaita klāt, tātad viņš uzkrāj sevī atmiņu par to, cik daudzas vispār ir pielietotas. Pavisam ir pielietotas 7 operācijas, bet tā kā 3, lai no 1 līdz 8 tiktu šajā virzienā, bet tā kā 3 no tām jau bija operācijas pirmās, tad tās atlikušās 4 ir acīm redzot operācijas 2. Vienīgais, ko mēs nezinām, kādā secībā viņas tikušas pielietotas. Nu un mēģināsim saprast, kas ar citiem skaitlīšiem, ar pirmajiem un pēdējiem mēs tikām skaidrībā. Ar trešo skaitlīti ir diezgan acīmredzami, viņš te no vērtības 2 ir audzis līdz 7. Nu, un mēs to varam pārliecināties, ja 4 pielietu otru operāciju, tad tas nozīmē, katrā tajā mēs pieaudzējam viņu pa 2. Tātad viņš pieaug pa 4 reiz 2. Nu, un katrā no tām 3 reizēm, kad mēs pielietam operāciju 1, viņš pa vieninieku samazinās. Tātad trešajam skaitlītim vajadzēja būt izmainījušamies pa 8 mīnus 3, tātad pa 5 vienībām pieaugušam, un mēs tiešām redzam, ka viņš šajā te gaitā ir pa 5 vienībām mainījies. Nu, bet mums ir atlicis noskaidrot, vai var šādā veidā, vai var pielietot to pirmo otru operāciju kaut kādā secībā, lai no četrinieka dabūtu piecinieku. Un šeit jau ir sarežģījumi. Tāpēc, ka jūs redzat, ka pēc katras pirmās operācijas pirmajam skaitlim tiek pieskaitīts pēdējais skaitlis. Nu un pēdējais skaitlis visu laiku pieaug. Līdz ar to, pat ja mēs viņu pašā sākumā mēs veicām visas 3 pirmās operācijas, tad pirmajā solī noteikti tam B tika pieskaitīts klāt vieninieks, pēc nākamās pirmās operācijas viņam tika pieskaitīts divnieks, pēc trešās pirmās operācijas viņam tika pieskaitīts trīnieks. Ja mēs trīs operācijas pirmās veicām kaut kad vēlāk, tad tur vēl lielāki skaitļi tika pieskaitīti. Līdz ar to mums skaitlis 4
palielinājās par vismaz par 1 plus 2 plus 3, tātad viņš aizauga līdz 10. Nu, un tad tajās četrās pārējās operācijās mēs no viņa gan skaitam vieninieku nost, bet nu, mēs atskaitam četrus tādus vieniniekus. Līdz ar to mēs varam konstatēt, ka skaitlītis otrais skaitlis, otrais skaitlis ir vismaz, viņam jābūt 4 plus šis te 1, 2, 3, jo var gadīties, ka mēs turpat kaut ko lielāku skaitījām atkarībā no tā, cik liels D uz to brīdi ir izaudzis. Nu, un atņēmām 4, tātad mēs konstatējam, ka viņam ir jābūt vismaz vērtībai 6. Nu, un mēs redzam, ka viņa vērtība ir 5. Nu, un šī jau ir pretruna. Piecinieks te nekādi nevar sanākt. Vienkārši tāpēc, ka šo te pirmo operāciju laikā viņš pietiekami strauji aug. Nu, un šī ir pretruna. Tas nozīmē, ka no šī te pirmā četrinieka to pēdējo četrinieku iegūt nav iespējams.